Latvijas tirgotāju asociācijas prezidents Henriks Danusevičs stāsta, ka piedāvātajai likumprojekta idejai būs divi svarīgi ieguvumi – sociāli un ekonomiskie. Lielajiem veikalu tīkliem labums būtu no tā, ka augtu darba ražīgums, jo cilvēki brīvdienās varētu pietiekuši atpūsties. Latvijā tie būtu 12 tūkstoši cilvēki vismaz, kas tiktu atbrīvoti no darba svētdienās vai svētkos. Savukārt maziem uzņēmumiem ir ieguvums, ka viņiem parādās iespēja izdzīvot, aizņemot šo te nišu, piedāvāt tās nepieciešamās preces, kas svētkos var gadīties cilvēkiem, ir vajadzīgs. Tas būtu vienkārši jāpierod pie tādu dzīvesveidu. Vai nu tad ir visi ciet, vai nu visi vaļā. Bet nu svētdienās laikam ir kaut kādām brīdienām jābūt tiem cilvēkiem. Henriks Danusevičs apgalvo, ka dominējošās veikalu ķēdes Latvijā ar katru gadu iznīcinot 5 līdz 10% mazo tirgotāju. Tāpēc šis priekšlikums nodrošinātu attīstības iespējas un palielinātu konkurētspēju arī nelielu veikalu vidū. Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijas vadība, kur pārstāv vairākas lielos mazumtirdzniecības tīklus Latvijā, priekšlikumā nesaskata ekonomisku ieguvumu. Taču, ja šāda reforma tiktu veikta, tā būtu jāpiemēro pilnīgi visiem veikaliem valstī. Ja mēs paskatāmies arī šobrīd, tad arī tirgotāji jau sen. Burtiski tas nav nekāds jaunums, darba laiku piemēro patērētāju interesē. Ir veikali, kas svētkos strādā, ir veikali, kas nestrādā paši. Ir, kaut vai paņemsim tādu populāru 1. Janvāri, diezgan vai jūs atradīsiet daudz veikali, kas šajā datumā strādās. Tā kā tirgus jau regulē pats šo lietu. Latvijas pārtikas tirgotāju asociācijas pārstāvji uzskata, ka lielākā problēma tirdzniecības nozarē ir tā, ka vairāk mazie uzņēmumi nemaksā nodokļus, un saimai būtu jāatbalsta veikala ķēdes, kas to dara. Jā, piemēram, 18. novembris būtu tāds datums, kad patiešām nestrādātu, ne tikai tirgotāji, bet arī, teiksim, piemēram, strādāt tikai neatliekamā palīdzība. Vismaz vienreiz gadā cilvēki vienotos par kaut kādām lietām, un tas būtu pozitīvs tāds signāls. Līdz šim brīdim priekšlikumu parakstīšu 1600 cilvēku. Latvijas tirgotāju asociācijas pārstāvis ziņo, ka galīgais lēmums tikšot pieņems organizācijas sēdē 13. septembrī. Jānis Sproģis, Cīns, Elvis Puķevičs, TV Kurzeme.